Tagad mums ir nodīts stāvs ar speciāli izveidotiem padusīties atliktiem valdziņiem un arī pietruknes ar tāpatās padusēs atliktajiem valdziņiem. Tagad mums ir jāsavieno visi kopā un jāsāk adīt reglāns. Tagad parādīšu, kā savienot kopā visu jaku, lai varētu turpināt reglāna adīšanu. Mums ir būs vajadzīgi 4 marķieri, ko mēs liksim reglāna, atzīmēt reglāna līnijas. Ir nepieciešama kamols, ar kuru mēs sādām, kā jau es teicu, lai tas paliek nenorauc pavadienas pie pamatdaļas, un pietruknes ar jums viņas varbūt gan uz adatām, gan uz pavadiena, tad, ja, tad, kad jūs pārliksiet, tajā brīdī pietruknes valdziņam jābūt uz adatām, vai tās būtu zeķu adatas vai apaļas, vienalga, kura izmēra vienkārši pārliekat uz adatām, lai vieglāk savienot visu kopā. Un atcerieties, bija pie pamadaļas stāva nobeiguma bija rakstīts, ka ir jābeidz, mēs kreisajā pusē atstājām šos te valdziņus, un tagad mums ir labā puse, kas ir jāsāk adīt. Nu, tad to arī sākam darīt. Adam, pēc jūsu izvēlētā raksta, kāds jums ir jaciņai iesākts. Man ir labiski glūdais, bet tikot labi tas varēja būt rievotais, vai arī kāds neliels rakstiņš pamatdaļai, nu un arī pietruknem, ja tā ir iecerēts, turpinam to rakstu, kas jums ir izvēlēts. Tā, nu lūk, mēs nonākam pie šīs te vietas. Pirmām kārtām uzliekam vienu no marķieriem un paņemam vienu pietrukni. Pieliekam pietrukni tā, pie adījuma, lai šīs te atlikto valdziņu vietas, ka padusītas, būtu viena pret otru. Un šī pietruknes pleca daļa tā savukārt ir šeit augšpusē. Ņemam to pašu, turpinam adīt ar to pašu dzīves pavadienu, ar kuru mēs adījām stāvu. Vienkārši turpinam adīt, pievienojot šādā veidā pirmo pietruknes pusi. Šeit es piezīmēšu, ka šajā brīdī ir labi, ja jums ir pagarāka tās adatas, uz kurām jūs adeta jakas stāva daļa, jo tagad sanāks, ka mums ir diezgan daudz valdziņu. Tātad, lūk, redzat, es noadīju pirmo pietruknes pusi. Tagad, ko es darīšu? Ļoti uzmanīgi. Līdzīgi, tā kā es rādīts Magic Loop tehnikā, mēs izvelkam šo te adatu garāku, pagriežam pieturknes otru pusīti un turpinam līdzīgi kā Magic Loop tehnikā adīt otru pieturknītes pusi. Jāskatās ļoti uzmanīgi, lai nebūtu tā, ka pietrukņu apakšņās tas ir padusīties veidojas lieli caurumi un izstiepti valdziņu nesmukumi. Tā, nu, lūk, viena pietrukņa ir pievienota. Šo adatu es varu nolikt malā. Šeit man arī jāpievieno marķieris. Un jāmeklē, kur tad ir mūsu stāva adata. Un tagad jāpievieno stāvs. Pievienojam tagad muguras daļu. Lūk, marķieri uzlikām,
Turpinam adīt ar to pašu pavadienu, tikai muguras daļu. Uzmanīgi šajā vietā pievelkat diezgan cieši, lai šeit neveidojas tāds liels pārstaips, jo pēc tam būs tajā vietā liels caurums, tad, kad jaka būs nomādīta un jums būs kaut kas ar to caurumu jādara. Lai tā nebūtu uzreiz šajā te pirmajā rindā, kad cenšaties, tagad mēs varam šo te cilpu meģu klupu samazināt. Tātad adam muguras daļu. Tā pašā laikā nesavelkat valdziņus muguras daļas, atdot muguras daļu, jo tad jums vienkārši atšķirsies tā vieta, kur jūs pievienojat. Un turpinat adīt jaku, visu jaku kopā. Adam ierastā blīvumā muguriņu, kā to darījām tad, kad adījām stāvu vienu pašu. Tā. Tūlīt noadīsim. Visu muguras daļu. Nu, lūk, nonācām atkal līdz atliktajiem valstiņiem. Tajā vietā mums jāpievieno otra piedurkne. Gluži tāpat kā pirmo. Liekam klāt. Sāk, tātad, valdziņi. Noceltie valdziņi pret noceltajiem. Piedrukne labās, labajā jākas pusē. Nesajaucat, pieliksiet no iekšpuses. Būs nērti un būs bišķiņ jāpārtais. Tātad, un... Jā, neaizmirstam marķierīti. Un adam klāt. Ar to pašu dzīves pavadienu piedurkanes vienu pusi. Pirmā puse nodīta. Velkam ārā. Adatu, ar kuru mēs adam, pagriežam, adījumu, nonākam pie piedruknes otras daļas. Līdzīgi tā kā meģu klubu tehnikā, atkal turpinam tagad ar piedruknes otru pusi. Tātad reku nonācām. Šo adatiņu arī varam atlikt uz kā bija piedurknīti. Uzliekam pēdējo 4. Marķierīti. Un savienojam, jeb uzadam ar to pašu kamolīti, turpinam atlikušo jaciņus. Priekšpuses daļu šajā savienojuma vietā pievalkot dzīves pavadienu. Tādā veidā mēs būsim savienojuši visu kopā. Tagad, nu, sanāk tā, ka jaciņai nav neviena vīle. Vienīgās vīles, kuras būs jaciņa, tās ir tās vietas, kur mēs pēc tam sašūsim padusēs. Bet arī tās nebūs gluži vīles, jo mēs viņas sašūsim ar tā saucamo Kitchener Stitch, sašūsim valdziņšu valdziņā. Tādā veidā tur būs ļoti smuka padusē, nemaz nevarēs redzēt, ka tur ir kaut kas sašūts. Nu, lūk, jaciņa ir savienota. Tagad pirms sākt adīt reglānu, vajadzētu nodīt nu, vismaz kādas 4-5 rindiņas vienkārši turp apakaļ, bez nekādiem sašaurinājumiem un
valdziņu sādījumiem. Kāpēc tas ir vajadzīgs? Tas ir vajadzīgs, lai šīs te savienojuma vietas kļūtu stabilas, neveidotos nesmuki caurumi un arī, lai nedaudz pagarinātu jaciņu pa kādiem pāris centimetriem un tādā veidā, lai jaciņa steilis būtu garāks un ērtāks. Es vēl parādīšu vienu rindu, kā adīt atpakaļ kopā jau ar savienotām piedruknēm. Tātad man apakaļējošā rinda ir kreiska, tad es turpinu ar kreisās puses adījumu. Parādīšu, kur ir slēpjas neērtības. Tas ir reglā no apakšas. Šīs brīdis ir visnērtākais adīšanā, jo šī vieta jums būs nērta tik tālu, kamēr jūs nedaudz nenoadīsiet gabaliņu. Bet to visu var ļoti labi samenedžēt, adot piedurknīti, šo te piedurknīti, meģa klubu tehnikā. Tāpat kā es tikko rādīju, tātad redzat, izvelkam šo cilpiņu piedruknes viducītī. Tā, lai mēs varam bez problēmām noadīt šo piedurknītes daļu, kamēr jaciņa neatļaus jums adīt smuki tur papakaļ bez šīs manipulācijas. Neaizmirstat pārcelt smuki arī marķierīt un šajās te vietās arī kreisajā pusē adot pievelkat, lai šeit neveidojas lieli pārstāpumi. Tagad es ādu piedruknes vienu pusi. Un tūlīt parādīšu, tad, kad noādīts līdz šai piedruknes pusē, kas ir jādara tālāk, lai varētu turpināt šo meģa klubu variantu. Tāpēc es rādīju jums meģa klubu tehniku, jo arī šajā vietā tas ir jāiemācās. Tātad, redzat, mums palika viens gals piedruknes vidū, kas ir jādara šī adata. Ar šo mums jāda, tāpēc mums viņa jādabū šeit. Līdz adīšanas pozīcijai lūdzu. Bet šādi adīt būs grūti, tāpēc šo labo adatu mēs velkam ārā un adam. Nu, principā tā ir meģa klubu tehnika tikai jakas ietvaros. Kamēr es izstāstīšu, ka man reglāns no apakšas jakām šķiet vienkāršāks tieši, es teiktu tā, aprēķina dēļ, jo jums, kā jau jūs pamanījāt, būtībā bija nepieciešams tikai un vienīgi kruša apkārtmērs vai jaciņas platums. Un izriet no tā, jūs varat aprēķināt pilnīgi visu. Tad, kad ada reglānu no augšas, problēmas rodas tajā, kā grūti saprast, kādās proporcijās ir jāsadala adījums, cik daudz priekš piedruknes jāatstāj, cik daudz priekš priekšpuses, mugurpuses, tā lai jaciņa izskatās proporcionāla un pareiza. Un tur tie aprēķini ir, ja jūs ādat jaciņu no nulas, nevis pēc kāda aprakstu, tad tie ir diezgan piņķerīgāki. Protams, var eksperimentēt, adīt, ārdīt, bet ja grib, lai aprēķins ir tāds, kā es jums rādīju jākai no apakšas, tad tur būs nedaudz sarežģītāk jārēķina. Tāpēc man šķiet šī jaciņa, atskaitot dažas neērtības, kā piemēram
šī brīža, jā, ko es tagad rādu, ir viss tomēr vienkāršāk par reglānu no augšas. Tā, šo cilpiņu mēs varam likvidēt, bet šeit mēs velkam ārā piedruknes. Nu, tā teikt, pleca daļā izvelkam ārā šo cilpu, meču klubu tā saucamo, un turpinam adīt kreiso jaciņas pusi. Nonākam pie marķiera, smuki marķieru pārceļam, turpinam ar piedrukni pievelkot šajā vietā dzīves pavadienu. Tagad iet piedruknes viena puse. Nodam līdz šai te meģu klubu vietai, atkal kreiso adatu izvelkam adīšanas pozīcijā, labo adatu velkam ārā un turpinam ar piedurknes otru pusi. Un adam šo rindu līdz galam, un tādā veidā ir nodīt rinda visai jaciņai kopā. Viena priekšpuse, pieturknīte, mugura, otra pieturknīte, un matieris. Ievelkam. Tā, tūlīt būs. Tūlīt būs. Ir nodīta kreisā puse un šādi mums izskatās jaka ar pievienotām piedruknītēm. Kāpēc es teicu, ka labi, ja ir garāks sadets, jo ja jums ir paīsts sadets, tad te viss būs sačokurojies un izlīdzināsies tikai tad, kad jūs jau pārādīsiet reglānu kādu gabaliņu un tad kļūs mazāk valdziņu. Kas tagad, ko es jums iesaku? Saskaitat valdziņu skaitu, cik kopā, un nodat vēl kādas 5 rindiņas, līdz jūs varēsiet iztikt, atdot apkārt bez tā šīs te meģa klubu vilkšanas ārā kabelīšu. Un tad, kad jūs nonāksiet līdz šai komforta adīšanas brīdim, tad arī turpināsiet adīt ar reglānu.